Mēs esam Arkādijas stadionos super noprat Ogre Naita maču. Cerams, Ogre dabūs uzvaru izbraukuma spēlē, jo iepriekšējais mačs bija 2-1 Supernovas labā. Jā, cerams, izdosies labs sniegums Ogrei. Cerams, arī Supernova parādīs skaistu spēli. Šīs kārtas noslēdzošajā spēlē. Cerams, būs daudz goli. Es teikšu, ka Ogrei, protams, ir visas cerības arī uzvarēt. Jāiet tiešām pēc punktiem, jo šobrīd esam pēdējie tāpatās. Jāiet pēc tās trešās uzvaras un jāmēģina, protams, tikt augstāk. Jā, skatīsimies, kā notiks tālāk. Tieši tā. Numur 5. Eduards Ensis, numurs Rauls Šitjakovs, numur 24. Video tiesneša asistents Mārtiņš Friks, atkārtuma operators Mārtiņš Veģeris, tiesneša inspektors Mārtiņš Dirka. Teikšu godīgi, ir diezgan garlaicīgs mačs, 45 minūte, puslaiks ir diezgan garlaicīgs mačs. Ogre baigi neuzbruk, baigi nespārtiem, Ošs laika kastē un Čips tā aizmugurē, bet tiesnesis to neredz. Es teiktu, tā abām komandām veidojas diezgan daudz uzbrukumi. Tiešām var redzēt, ka mēģina uzbrukt, mēģina gūt tos vārtus, bet sitieni arī nav precīzi. Visi pārsvarā garām vārtiem. Tāpēc cerams izdosies arī realizāciju labāk uzlabot tieši vārtu rāmību. Divas štangas jāpiepilst, gan Ogre, gan Supernova pa stabu. Bet cerams, 0-0 pēc pirmā un cerams otrais puslaiks atvērsies. Komandas atvērsies, būs vairāk vārdu, varbūt maiņas, pastiprinās spēli, cerams. Protams, Ogres uzvar. Tieši tā, cerams būs aizraujošāks turpinājums savām komandām. Ogre! Uzvarēja mūsu tikko Marks Kalniņš apvada Supernovu un diemžēl šošams tad kā jau. Un diemžēl strāva akta otrā Ogre! Ogre! 2-0, tikko Ogre guva vārtus, bet interesants mačs 82. minūtē jau. Un tiešām vadībā Ogre tiešām diezgan neticami. Jā, super. Gandrīz 3-0, bet diemžēl beidzot viņus izglābt. Pirms beigām veidojas Ogrei tiešām daudz bīstamāki momenti. Supernova arī var just, ka grib būt vārtus, arī bija labi momenti arī Supernovai, bet izskatās, ka Ogre uz beigām tiešām sāk atdzīvoties un tiešām vēlas to uzvaru, jo uzvaras tiešām ļoti vajadzīgs, ir īpaši tagad uz sezonas otro pusi.
pēc divām nedēļām pirmie 2019. spēlēs. Paldies faniem par skaļo atbalstu. Mums bija tā ļoti svarīga spēle, lai atgrieztos atkal cīņā par 9. vietu. Tāpēc paldies visiem, kas atnāca. Mēs jūs dzirdējām un jūs mums zināt priekš. Kas bija grūtākais spēlēt ar šo klubu? Grūtākais bija laikam tas, ka viņi ir ļoti disciplinēta komanda. Viņiem ir spēcīgi centra aizsargi, spēcīgi pussargi un vajadzēja būt pacietīgiem. To arī izdarījām. Pirmajā puslaikā 0-0, kaut kādi momenti bija. Bet realizējām savus momentus un tāpēc uzvarējām. Vai te apmierināja savu pašu sniegums? Es domāju, ka diezgan daudz divcīņas vinnēja vidū un arī iesitu golu, tāpēc apmierina. Vai te apmierināja komandas sniegums? Protams, ja 3 punkta komandas sniegums apmierina, mums šogad tā ir 3. uzvara, tikai tāpēc jāpriecājās un paldies. Apmierināja, protams. Un ko mēs vēl no Ogašana sagaidīt nākošajās spēlēs? Mēs varam sagaidīt to pašu cīņas, varam 3 punktus, cerams vairāk un beidzot tikt ārā no 10. vietas. Paldies, tas arī būs. Paldies.